Esiet sveicināti! Mani sauc Kārlis Vilerts, un jūs klausāties Latvijas Bankas raidierakstu skanošais, kurā runājam par ekonomiku cilvēku balsīs. Šajā reizē runāsim par vienu no vispamatīgākajām tēmām ekonomikas jomā, proti ekonomisko izaugsmi. Man sarunas biedrs šoreiz ir neviens cits kā Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks. Pirms pāris nedēļām Latvijas Bankas rīkotās konferences nosaukums bija recepte ekonomikas izaugsmē. Turpinot analoģiju ar ēdienu, kāpēc mums ir nepieciešams ēdiens, ir visai skaidrs, bet kāpēc mums vispār ir nepieciešama ekonomiska izaugsme? Raugoties no centrālās bankas puses, manuprāt, šeit ir divi ļoti būtiski faktori. Pirmkārt, monetārā politika, lai noteiktu atbilstošu ekonomikai pareizu procentu likumu līmeni, ir nepieciešams zināt, cik strauji ekonomika aug. Cik strauši ir produktivitātes kāpums, tas lielā mērā arī ietekmē šo nepieciešamo procentu likumu līmeni. Otra lieta, ļoti cilvēcīgi, mēs visi dzīvojam Latvijā, mēs gribam, lai Latvija ir bagāta un pārtikusi valsts, un šādas diskusijas ir Latvijas bankas devums tiešām rast risinājumus, kā Latvijas ekonomika var augt straujāk un iedzīvotāju dzīves līmenis var būt krietni labāks. Bet mums, kā Latvijas iedzīvotājiem, ir skaidrs, kāpēc mums ir nepieciešama Latvijas ekonomiska izaugsme. Bet ja mēs raugamies tādā globālā kontekstā, kāpēc pasaules ekonomikai būtu jāaug straujāk? Un vai tur neveidojās tāda kā dilēma starp augstāku ekonomisko izaugsmi un blaknēm, kas no tā nāk, tā skaitā klimata krīzi, cilvēces ietekme uz pasauli, kurā dzīvojam, vai izaugsme ir nepieciešama? Ļoti labs jautājums un īstenībā ļoti mūsdienīgs jautājums. Protams, ekonomisti ir pieraduši mērīt izaugsmu ar iekšzemes koproduktu, kas pēc būtības nozīmē, jo vairāk tu patērēsi, jo labāk būs, un diemžēl netiek iecenots šīs negatīvās lietas, jeb negatīvās eksternalitātes, kā ekonomisti to parasti saka, un šīs lietas ir jāņem vērā. Ekonomikas izaugsme nevar būt ilgstoši strauja, ja tā nav ilgtspējīga. Un tāpēc gan klimata pārmaiņas, gan vides daudzveidības problēmas ir viennozīmīgi jāņem vērā. Patērēt vairāk dienu nenozīmē patērēt gudri. Ir jārunā ne tikai par to, cik strauji aug ekonomika, bet arī, protams, kā ekonomika aug un vai mēs nepārtērējam to zemes resursu, kas šajā brīdī mums ir pieejams. Un, diemžēl, mēs skatāmies uz pēdējiem 50-100 gadiem, mēs esam ļoti strauji tiešām sākuši noēst šo vides resursu, un tas viennozīmīgi apdraud ekonomikas izaugsmu nākotnē. Tas apdraud iedzīvotāju labklājību. Klimata pārmaiņas ietekmēs nākošās paaudzes krietni vairāk nekā līdz šim. Un tas nāks ar mīnuszīmi. Bet vai mēs varam nonākt kādu brīdi līdz tam punktam, ka mums visi šie pārējie faktori, ko tu minēji, kas ietekmē dzīves kvalitāti, sāks dominēt pār ekonomiskās izaugsmes mērķi? Kad mēs vairs nerunāsim par ekonomisku izaugsmi? Es ceru, ka mēs līdz tādam brīdim neaizlaidīsim. Un tieši tas arī ir viens no tiem uzdevumiem – skatīties tālāk nekā rītdiena. Skatīties tālāk nākotnē, gal galā mēs esam arī apņēmušies šos vidus mērķus sasniegt. Ja mēs šādus mērķus ticami sasniegsim un darīsim, kas ir nepieciešams, un tad šīs negatīvās lietas mums būs cerams, krietni mazāks, bet viena lieta gan ir skaidra. Ja pasaule turpinās patērēt tikpat strauji un tādā pašā veidā kā līdz šim, tas mirklis, kad mēs runāsim par to, kā iedzīvotāju labklājību nesamazināt, nevis audzēt, būs ļoti tuvu. Atgriežoties pie konferences tēmas, proti pie analoģijas ar receptēm, ir sarakstīts neskaitāmas grāmatas par ekonomisku izaugsmi noteicošiem faktoriem. Tomēr tādas vienotnes izpratnes par pareizo recepti īsti nav. Viena uzsver geogrāfisko faktoru nozīmi, citi kulturālās atšķirības, bet vēl citi institucionālo faktoru lomu. Bet savā būtībā apakšā ir viens un tas pats jautājums, kāpēc dažām valstīm izdodas sasniegt, teiksim tā, turīgas valsts status, bet citām tas neizdodas. Paskatoties uz Latvijas situāciju, es gribētu teikt, ka Latvija tiešām savas neatkarības 33 gados tiešām ir padarījusi ļoti daudz. Mums ienākuma līmenis, dzīves kvalitāte un pārticība iedzīvotājiem tiešām ir ļoti būtiski augus. Bet skatoties uz pēdējiem 10 gadiem, mēs redzam, ka tas dzīves labklājības temps aug diezgan lēni. Redzam, ka iedzīvotāju vidū nevienlīdzība arī ir samērā augsta, kas to ekonomikas izaugsmu piebremzē. Un līdz ar to dabiski rodas jautājums, kā uz priekšu. Kā mēs varam kā sabiedrība kļūt pārtikusāka un labklājības līmenis būt augstāks visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un tur faktori viennozīmīgi ir ļoti daudz un dažādi un virkni no tiem tev iezīmē. Manuprāt, ļoti svarīgs ir institucionālais faktors. Proti, kā strādā valsts institūcijas,
kāds ir to mērķis, cik tās ir kvalitatīvas, un arī kā iedzīvotāji veido to vidi. Ja, jo augstāk būs korupcija, jo nu, grūtāk būs ekonomikas izaugsme. Jo augstāk ēna ekonomika, jo zemāk griezt izaugsme, jo nu, tādu ekonomiku neviens kreditēt negribēs. Un tad no kā tad jūs investēsiet? Līdz ar to elementu ir ļoti daudz, manuprāt, investīcijas un institucionālā vide ir ļoti, ļoti svarīga, bet jebkurai valstī, kurai ir izdevies kļūt par bagātu un pārtikušu valsti, ir bijis noteikti viens elements, proti tā ir darījusi. Latvija ir izstrādājusi ļoti daudz dažādas plānus, stratēģijas, bet ļoti daudz no tā, kas nav realizēts. Līdz ar to, manuprāt, viens no tiem secinājumiem, kas ļoti skaidri izskanēja šajā konferencē, bija tas, ka lietas vienkārši ir jādara. Tie plāni ir jāīsteno. Ja mēs īstenojot plānus redzēsim, ka tie nav pareizi, to vienmēr varēs mainīt. Bet vienkārši uzrakstīt plānu un nolikt to plauktiņā, protams, nekādu labklājību nevienam nevairos. Nebaidamies un daram. Ja kaut ko varēs uzlabot, uzlabosim. Bet galvenais ir tiešām neapstāties pusceļā un droši doties uz priekšu. Mēs paskatāmies tādā garākā vēstures periodā, nav pārāk daudz valstis, kurām būtu izdevies tikt nu, no tādas nabadzīgas vai vidē ienākuma valsts par turīgu valsts. Ir pāris valsts Āzijā, var diskutēt varbūt arī Amerikas Savienotās valsts, ka tās tika izveidotas no salīdzinoši mazatīstītas ekonomikas diezgan strauji kļūt par vienu no pasaules vadošo ekonomiku. Kāpēc tas ir tik grūti sasniedzams? Kāpēc kļūt no vidēji turīgas valsts par turīgu valsti ir ārkārtīgi sarežģīti? Tāpēc, ka tur ir ļoti daudz dažādu elementi, kas to veiksmi vai neveiksmi var noteikt. Ja mēs skatāmies uz Latvijas diskusiju, tad, manuprāt, ir virkni lieta, kas mums noteikti ir jāņem vērā, skatoties, kā Latvija veidos savu nākotnes izaugsmu. Viena no lietām – demogrāfija. Iedzīvotāji kļūst vecāku, to skaits samazinās. Otra lieta ir ģeopolitiskā situācija mainās. Mēs zinām, kas ir mūsu kaimiņš, līdz ar to mums vairāk ir jāiegulda drošībā un aizsardzībā, kas ir absolūti nepieciešama. Ko Latvijai vajadzētu darīt? Nu, mums viennozīmīgi mēs sen zinām, ka vienīgais resurss pēc būtības, kas mums ir iedzīvotāji. Līdz ar to, manuprāt, ļoti svarīgi ir iedzīvotāju gan veselība, gan iedzīvotāju izglītība. Cilvēkam galu galā uz darbu ir jāiet. Un viņam ir jāzina, ko darīt. Un ar šīm reformām tiešām mēs skatoties uz pēdējiem 10-20 gadiem, nu Latvijai nav īpaši veicies, skatoties uz vidējo darba spējas vecumu vai veselīgiem dzīves gadiem. Vīriešiem tas ir zemākais Eiropas Savienībā. 60 gadu vecumā viņam varbūtība mirt ir divreiz augstāk nekā Eiropas Savienībā vidēji. Un tas ir vēl pirmspensijas vecumā. Šādas lietas ir ļoti svarīga izglītība, veselība. Institūcija kvalitāte ir ļoti svarīgi regulāri darīt un uzlabot, jo tā atdeva būs tikai pēc gadiem 5-10. Politikas veidotājiem ir jāskatās tālāk par šodienas aktualitāte. Un tāpēc arī varbūt tās citām valstīm izdodas, citām neizdodas, ja izdodas noturēt to ilgtermiņu fokusu un skatīties tālāk par rītdienu, tas arī ļauj kļūt par pārtikušām valstīm. Veselīgais dzīves mūžs mums ir zems, bet tā palielināšana mums visticamāk ļaut augt straujā, bet tas nenozīmētu mums automātiski augstāk produktivitāti, kas, manuprāt, ir kritiski nepieciešama, lai sasniegtu turīgas valsts status. Jā. Kas tavuprāt ir tieši to produktivitāti, ne tik ļoti ekonomisku izaugsmi, stumjošie faktori, un kas mums kā valstī trūkst? Izglītība viennozīmīgi viena no lietām pastamies uz Latvijas situāciju. Vēl kādu 10 gadus apakaļ bija mērķis Latvijas augstskolai būt top 100 augstskolu sarakstā pasaulē. Cik tas bija iespējams mērķis, nu visticamāk nebija iespējams. Bet ja mēs skatāmies pašreizajā brīdī, tad jaunākie mērījumi rāda, ka neviena no Latvijas augstskolām nav pat pirmajā tūkstotī. Tas, diemžēl, lielā mērā raksturo arī to inovāciju kvalitāti, uz ko mēs specializējamies, kā mēs veidojam to nākotnes darbaspēku kā valsts. Manuprāt, šī ir tā lieta, kur Latvija viennozīmīgi var iegūt vairāk, piemēram, tas pats STEM zinātņu beidzēju īpatsvars. Mācamies vairāk dabas zinātnes, tehnoloģiskas dažādas lietas, kas nākotnē iedzīvotājiem ļaus būt ražīgākiem. Vēl viena ļoti būtiska pārmaiņa, līdzīgi kā digitalizācija pārdesmit gadus atpakaļ datora izmantošana ikdienā, ir mākslīgais intelekts. Kā mēs tiekam laikam līdzi, mākslīgais intelekts, protams, radīs milzīgas iespējas. Vai mēs tās mācēsim izmantot, un tikai tad, ja iedzīvotājiem būs prasmes to izmantot. Daudzos gadījumos šīs lietas, nu tā virsrakstu līmenī ir ļoti vienkāršas. Vesels cilvēks ar labām prasmēm. Kā to tīri praktiski sasniegt, ir ļoti daudz dažādu variantu. Tāpēc arī vienas unikālas receptes visā pasaulē nav. Katra valsts mēģina kaut ko savu, dažiem sanāk, dažiem nesanāk, un manuprāt tiem, kuru institūcijas ir kvalitatīvāks, tie, kur šīs lietas dara ilgāku laiku posmu, tiem arī lielāks iespējas labāk dzīves kvalitāti sasniegt.
Turpinot par mākslīgo intelektu, daži saka, ka pašlaik mēs piedzīvojam jaunu tehnoloģiju inovāciju vilni, ja, tieši mākslīgā intelekta formā, kas pēc būtības ir pielīdzināms savulaik tvaika dzinēja izgudrošanai vai elektrības izgudrošanai un ieviešanai ražošanas procesos un cilvēku ikdienā. Jāsaka, ka diemžēl Eiropa šajā frontē, mēs domājam par mākslīgo intelektu, izskatās gaužām vāji. Kāpēc mums nav šīs tehnoloģijas superzvaigznes, kuras mēs redzam ASV, aizvien vairāk Ķīnā un citviet pasaulē? Es gribētu teikt, ka šis ir viens no tiem zemāk pieejamiem augļiem, jā, vai angliski sakot low hanging fruits, ko Eiropa nav spējusi izmantot, un tā ir Eiropas fragmentācija. Mums ir juridiski, regulatoriski un tirgu ziņā dažādos ierobežojumos dzīvojoša fragmentēta ekonomika. ASV gan darba spēka mobilitāte, gan uzņēmuma mobilitāte ir krietni augstāk. Viņiem ir lielāks mērogs. Viņi var šīs lietas ieviest krietni vienkāršāk. Mums, diemžēl, šī sadrumstalotība un saskaldītība Eiropas ietvaros traucē. Mazināt šādu fragmentāciju viennozīmīgi ir gan Eiropas lielo, gan es teiktu, jo īpaši mazo valstu interesēs, jo mums savu globālu kompāniju mazā tirgu izaudzēt ir krietni grūtāk nekā, piemēram, Francijai vai Vācijai, kur tas vietējais tirgus un tas juridiskais regulējums attiec uz krietni lielāku tirgu. Otra lieta arī finanšu tirgus loma, manuprāt, ir ļoti svarīga. Eiropā galvenokārt dominē bankas. Finansēt lielu globālu uzņēmumu vienai bankai ir ļoti grūti. Tas nozīmē, ka tur ir nepieciešams dažādas citas sadarbības formas, tur sindicēt kredītu un tā tālāk. Savukārt kapitāla tirgi to var mierīgi izdarīt. Eiropā kapitāla tirga attīstība ir krietni vājāka. Un ja mēs skatāmies uz Latviju, nu tad es ļoti atvainojos, bet Latvijā kapitāla tirgu ir vēl mazāk. Kapitāla tirgu iesaist ekonomikā ir minimāli, un tur viennozīmīgi vienīgais ceļš ir augšu attīstīt alternatīvus finanšu tirgus, lai ir konkurence bankām kapitāla piesaistīšanai, ir ļoti svarīgs mērķis, tas arī palīdzēs mūsu uzņēmumiem kļūt konkurētspējīgākiem, jo ne visu finansē bankas un ne visu var nofinansēt bankas. Viens no pretargumentiem tālākai Eiropas integrācijai un fragmentācijas mazināšanai saistās ar to, ka atšķirīgi no ASV mēs tomēr esam 27 suverēnas valsts ar savām, tā var teikt, nacionālām interesēm, savu valodu un tā tālāk. Vai tālāka integrācija nenozīmē suverenitātes pazaudēšanu un varbūt savu nacionālo interešu upurēšanu? Es nedomāju, ka tas saistās ar nacionālo interešu upurēšanu. Latvija ir nacionāla valsts. Latvija ir valsts, kur mēs kopjam latviešu kultūru, kur runā latviski, un manuprāt, krietni lielāka iespēja saglabāt šo latviešu kultūru un latviešu valodu ir tad, ja latvieši ir bagāti. Ja latvieši būs nabadzīgi, viņi aizbrauks un asimilēsies. Es pretrunu šeit no dienu neredzu. Latvijas nākotne ir bagāts, pārticis, gudrs, izglītots un vesels latviets. Spēcīga Latvija nozīmē spēcīga Eiropa, un savukārt spēcīga Eiropa ir arī spēcīgas Latvijas pamats un iespēja. Kaut vai no ģeopolitiskā viedokļa skatoties. Atgriežoties pie izaugsmes tēmas, lai mazinātu inflāciju, centrālās bankas, tai skaitā Eiropas centrālā banka, pašlaik ceļ procentu likmes, kas sadārdzina aizņemšanos un diezgan skaidri arī bremzē ekonomisko aktivitāti. Vai šajā cīņā ar inflāciju mēs tomēr neupurējam ekonomisku izaugsmi? Vai nav tā, ka centrālās bankas mandāts un instrumenti ir savā ziņā pretrunā ar ekonomisku izaugsmi? Es domāju, ka nē, jo situācijā, kad inflācija ir augsta, ka nenoteiktība ir augsta, ļoti grūti prognozēt, ir ļoti grūti veikt investīciju aprēķinus, līdz ar to augsta inflācija nu dienu ekonomikai ir ļoti spēcīgs kavēklis. Monetārās politikas uzdevums ir nodrošināt cenu stabilitāti, kas eirozonas ietvaros nozīmē 2% inflāciju vidējā termiņā, jo ātrāk šī cenu stabilitāte, vai mēs atgriezīsimies pie 2%, jo labāk tas būs ekonomikai. Atgādināšu vēl, ka, protams, augsta inflācija ir ļoti sāpīga ar iedzīvotājiem, jo īpaši iedzīvotājiem ar zemākiem ienākumiem. Līdz ar to arī no tādas sociālas labklājības viedokļa tikt galā ar augstu inflāciju pēc iespējas ātrāk, manuprāt, ir pareizs risinājums. Jo augsta inflācija nu dienu nevar būt pamats ilgstošai un stabilai un straujai izaugsmē. Nu dienu nē, tie būs amerikāņu kalniņi augšā lejā, recesīgi pa laikam. Labākais, ko centrālā banka var darīt, ir nodrošināt cenu stabilitāti, kas savukārt kalpo kā pamats ekonomikas izaugsmē. Diemžēl, protams, ir jāatzīst, lai inflācija nodzīt zemē, ekonomikas izaugsme ir jāsabremzē, un tā šis procentu likuma instruments arī strādā. Bet nevajadzētu šaubīties par to, ka līdz ko būs iespējams procentu likumus samazināt, ka mēs redzēsim, ka inflācija tiešām ir uzvarēta, un tas pūķis vairs neatgriežas, tad mēs, protams, uzreiz sāksim procentu likumus mazināt, lai ekonomika atkal varētu sākt augt un iedzīvotāju labklājība varētu uzlaboties.
Šis tās ir skaidrs. 20% inflācija, kā tas bija pie mums, nevienam nav vajadzīga un nevienam nepalīdz. Tas, ka monetārā politika un centrālā banka cīnās attiecīgi pret šādām situācijām, ir skaidrs. Bet centrālās bankas tomēr izmanto procentu likmes un citus instrumentus arī tad, kad inflācija ir tikai nedaudz virs vai nedaudz zem 2% mērķa. Vai tomēr nelieli amerikāņu kalniņi ekonomikai nav nepieciešami. Ekonomisti jau kopš Šumpētera laikiem ir uzsvēruši, ka ilgtermiņā izaugsme zinulis ir inovācijas. Un inovācijas bieži vien rodās un tiek finansētas strekno gada eiforijās. Vai tomēr šie kalniņi ekonomikai nav nepieciešami? No visa kā var būt kaut kāds labums. Protams, tajā brīdī, ka naudas ir daudz un tā ir lēta, tad izdomā kaut kādas lietas un daļa no tā varbūt nākotnē arī noder. Bet tajā pašā laikā pēc ļoti augstas inflācijas parasti, lai to sabremzētu ekonomiku, jāiedzen ļoti, ļoti straujā sabremzēšanās stāvoklī. Un ko tas nozīmē? Piemēram, ja ekonomikā ir dziļa recesija, tas nozīmē, ka bezdarbs ir augsts un tam savukārt ir tendence šīm rētām saglabāties ļoti ilgu laiku, cilvēki zaudē darbu, viņi zaudē prasmes, daudz no viņiem darba tirgūtā neatgriež, nevienlīdzība pieaug, dzīves kvalitāte samazinās un tā tālāk un tā tālāk. Gan viļņa virsotnē, gan viļņa dziļākajā punktā ir dažādas iespējas, bet kopumā tie zaudējumi šķiet, ka ir krietni lielāki no tiem kritumiem nekā tie ieguvumi no tādas pārlieku lielas optimismu situācijas. Monetārai politikai tas uzdevums ir tiešām nodrošināt stabilitāti, lai tā situācija prognozējama cenu ziņā, lai inflācija ir mērena un nekavē ne iedzīvotāju, ne uzņēmumu investīciju plānus, arī valdību investīciju plānus. Bet nevajag aizmirst, ka monetārā politika no dienu nav vienīgā politika. Ir vesela virkna citu politiku, tāpat fiskālā politika, nodokļu politika, jo īpaši struktūrālā politika. Tas, ko tu sākotnē prasīji, proti, kā augt straujāk, monetārā politika nodrošina to prognozējumību. Ja cenas ir stabilas, ja inflācija ir stabila, bet monetārā politika nevarēs radīt strauju ekonomikas izaugsmu vai iedzīvotāju labklājības uzlabošanos. Tas darbs ir darāms citām politikām, un jo īpaši struktūrālajām politikām. Iedzīvotāju veselība, kā es minēju, iedzīvotāju prasmes, izglītība, institūciju kvalitāte. Runājot par augstākām procentlikmēm, viens no ieguvējiem no tām šobrīd ir banku sektors, kā peļņa šogad būs visai ievērojama. Līdz ar to virknē valstu tiek ieviesti vai tiek diskutēts par dažādiem risinājumiem, vai tie ir viruspeļņas nodokļi, kredītbrīvnieks un citi dažādi risinājumi. Un arī Latvijas Bankas konferencē bijušais Zviedrijas finanšu ministrs izteicās, ka Latvijai, ja tā pozicionē sev kā Ziemeļ Eiropas valsti, šādas mērs ievies nevajadzētu. Turklāt viņš arī teica, ka Zviedru nodokļu maksātāji, kas Baltijas Bankas un Latvijas Bankas ir glābuši finanšu krīzes laikā, šādu soli nesaprastu. Ko viņš domāja ar šiem izteikumiem? To, ko viņš precīzi domāja, protams, ir jāprasa Borga kungam pašam, bet es savu viedokli paudu jau konferencē, manuprāt, ļoti skaidri, proti, Latvija nevienam neko nav parādā. Iepriekšējās divas krīzes, gan AML krīze 18. Gadā, gan dziļā recesija pēc 8. Gada ekonomikas krituma Latvijas ekonomikai un iedzīvotājiem bija ļoti sāpīgi. Līdz ar to šajā brīdī kaut ko teikt, ka kāds ir glābs un līdz ar to var pēc tam pelnīt, cik ienāk prātā, manuprāt, ir absolūti nekorekti. Šeit Latvija nekam un nevienam nav parādā un līdz ar to šeit gan es skatītos vairāk uz priekšu un mudināt nevis meklēt, kurš kurā brīdī ko ir zaudējis, bet saprast, ka sadarbība ir nepieciešama, lai nākotnē situācija būtu krietni labāka. Ja mēs skatāmies uz Latvijas finanšu sektoru, tad peļņas kāpums gan šogad, gan nākamgad tiešām ir ļoti straujuši, un nevis tāpēc, ka Komercbankas būtu izdarījuši kaut ko ļoti unikālu, bet lielā mērā tāpēc, ka procentu likums Eiropas centrālā banka ir cēlusi ļoti strauju, lai bremzētu inflāciju, un savukārt Komercbankas ir ieguvuši lielākus ienākumus dēļ tā, ka kredītu cena ir pārcenosies ļoti ātri, savukārt depozītu cena ir augus krietni lēnāk, un līdz ar to banka uz šo starpību ir spējuši tiešām ļoti būtiski palielināt savu peļņu. Kas valstī šajā gadījumā būtu jādara? Mans viedoklis ir sekojošs. Pirmkārt, Finanšu ministrijas piedāvātais uzņēmuma ienākuma nodoklis 20% apmērā uz banku peļņu ir absolūti atbalstāms. Un tam būtu jābūt pastāvīgam risinājumam. Otrs solis, protams, bankām, manuprāt, joprojām ir iespēja nākt pretiem saviem klientiem un dalīties īstermiņā ar šo peļņu. Līdz šim banku soļi ir bijuši ļoti tādi maziņi, vairāk tāda tipināšana, un es gaidītu viennozīmīgi krietni plašākus soļus pretiem saviem klientiem, atbalstot tos. Ja bankas to nedarīs, tad, manuprāt, ir iespējams un atbalstāms, ka valsts arī uz gadu vai diviem ievieš papildu
maksājumu bankām, ko tad izmantot gan kredītņēmēju aizsardzībai, kur tas ir nepieciešams, un šajā aizsardzībai tiešām būtu jābūt mērķētai pa tiem klientiem, kuriem procentu likuma kāpums ir bijis īpaši sāpīgs, un otrs tērēt arī uz vajadzībām, kas valstī ir nepieciešams papildus tam. Piemēram, tā pati drošība, tā pati izglītība, veselība vai jebkas cits, kas ir valsts budžeta prioritātēs ielikts. Virzoties prom no banku sektora, bet paliekot pie jautājuma, ko darīt un pie reizes arī noslēdzot šo sarunu, kas ir tās galvenās atziņas no Latvijas Bankas konferences, ko darīt ar ekonomisku izaugsmu? Diemžēl nav vienas noteiktas unikālas receptes, kas palīdzētu kļūt par tiešām bagātu un pārtikušu valsti. Daudzos gadījumos tas ir vienkārši darīt. Darīt, iet uz priekšu, mēģināt censties, ja kaut kas nesanāk, celties kājās un iet atkal uz priekšu. Ar šo konferenci diskusiju par Latvijas ekonomikas izaugsmu nu diena nebeigsies. Šeit ir monētas divas puses. Viena lieta, ko noteikti darīsim, par to runāsim ar pāriem lēmumu pieņēmējiem, politikas veidotājiem, investoriem, uzņēmumiem, iedzīvotājiem runāsim publiski, jo tas ir svarīgi visiem un visu iesaistīt ļoti svarīgi. Bet ir viennozīmīgi lietas, ko nu gan nevajag darīt, ko mēs zinām, kas nebūs, un viena no tām ir naiva cerība, ka izdarot kaut ko šodien rīt, viss radikāli mainīsies. Manuprāt, viena no lietām, ko nedrīkst darīt, ir pazaudēt nākotnes redzējumu, pazaudēt fokusu un skatīties tālāk arī dien. Vajag īstenot lietas un saprast, ka šīm strukturālajām lietām atdevi būs tikai pēc gadiem 5 vai 10. Bet ja mēs šodien to kā valsts nedarīsim, tad pēc 5 un 10 gadiem nekā arī nebūs. Es domāju, ka ar mums atvēloto laiku, lai tā kārtīgi izstrādāt šo jautājumu, ir krietni pa maz. Līdz ar to, pie šīs tēmas mēs noteikti atgriezīsimies gan ar tevi, gan noteikti arī ar citiem sarunu biedriem. Teikšu tev paldies par sarunu un uz tikšanos.